Ar sarkano paklāju pie durvīm tiek sagaidīti visi Latgales vēstniecības GORS jubilejas pasākuma apmeklētāji. Saldi rūgti mūžīgais. Tā tika dēvēta jubilejas kulminācija. Taču visi jubilejas ciklā iekļautie notikumi tiek izdzīvoti kopējā sērijā 10K1, jeb 10 gadi kā viens mirklis. Kāda ir bijuši šie 10 gadi GORS, protams, viņi ir bijuši ļoti spilgti, zinot, ka mēs esam pirmā reģionālā koncertzāle, uz kuras pleciem īstenībā kā liela dāvana gula arī ļoti liela atbildība pierādīt, ka reģionālajām koncertzālēm ir nozīme Latvijā. Un GORS piemērs, es domāju, ir viens brīnišķīgs un skaists notikums, kas rāda, cik ļoti nozīmīgi ir profesionālās mākslas pieejamība reģionā. Uz GORS skatuves satikās koncertzālē tuvi un nozīmīgi klasiskās mūzikas pārstāvji. Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestrs, Valsts akadēmiskais koris Latvija un diriģents Andris Poga. Nav noslēpums, ka tieši šīs koncertzāles akustiku par īpaši atbilstošu simfoniskajai mūzikai atzinis neviens vien mūzikas profesionālis. Šo 10 gadu laikā ir pieredzēts daudz muzikāli brīnišķīgi notikumi un mans vēlējums ir tikai tā turpināt, nepagurt un arvien jaunus un krāšņus simfoniskus projektus. Koncerta programmā bija iespēja piedzīvot gan mūžīgo latgaliešu skanējumu ar Jāņa Ivanova simfonisko tēlojumu Varavīksni, gan reliģiski piesātināto Francisa Pulenka opusu Glorija ar Guntas Gelgotas solo, gan Dmitrija Šostakoviča 15. Simfonijas rūgto patiesības garšu. Ļoti kvalitatīvāka šī mūzika kļūsi, jo gan šī māja, gan šī akustika, gan šie kolektīvi, kas brauc, cilvēkiem ir unikāli iespēja šeit to redzēt. Jubilejas kūkas saldākā daļa, jaundarba pirmatskaņojums, tika atstāts noslēgumā. Skatītāji grupās devās ārā no zāles, lai ieklausītos pūšam instrumentu un akordeonu skaņās, kurām pēc brīža pievienojās arī soliste. Komponists Edgars Malkins atzīst, ka ciklā GORS dziesmas vēlējies izcelt latgaliešu tautas dziesmu autentiskumu, spēku un skaudrumu. Brēņīgi, taits mikslis, ir klasika, ir kaut kas jauns, nu tas pādējis ir vinkoša fantastika. Bet to sajūtas vinkoša brēņīgas, jo vispār jautājas, ka mēs esam ir GORS uz 10 gadus. Ir mums ir jāsaka lala dīva dovana. Mēs to esam pelnieši. Latgola to ir pelniesi. Ar šo kulminācijas akordu GORS pasākumi nebeidzas. Jubilejas svinēs vēl divos notikumos. Koncertu uzvedumā Ziedonis, kā arī muzikālajā izrādē. Visi putni skaisti ciet. GORS novēlu soldu mūžēbu. Bet nu reita viņa rūktu kopiju. Daudz laimes! Lāsmina Elāne, Andris Priedīts, Latvijas televīzija.